Re, viss ēters ir te! Labvakar! Mēs joprojām atrodamies jaunajā teikā vietā, kur vēlēšanu rezultātus svin Nacionālā apvienība. Jāsaka, ka svinības joprojām turpinās, palikuši gan ir paši izturīgākie. Un dziesmas un dejas arī joprojām turpinās, bet esmu pasaukusi uz sarunu Jāni Dombrovu, Nacionālās apvienības valdes priekšsēdētāju vietnieku. Jūs cītīgi vērojat rezultātus, tos, kas tiek publicēti. Kā jūs ar tiem esat apmierināts? Jā, nu, pirmkārt, sveicināti gribētos pateikt arī no savas puses paldies mūsu atbalstītājiem, gan tiem, kas ir ilgstoši atbalstījuši, gan pirmoreiz, kas ir atbalstījuši Nacionālo apvienību. Mēs esam kā kustība, kur dzīvo cauri laikiem ar konkrētām vērtībām, un mēs arī novērtējam mūsu vēlētāju sniegto uzticību mums. Pagaidām, protams, ir grūti vēl pateikt, kāds būs tas gala iznākums, bet nu, ir ļoti pārliecinoši skaidrs, ka Nacionālā apvienība ir ievēlēta arī 14. Saeimā, un mēs arī turpmāk aizstāvēsim tās vērtības, kas mūsu vēlētājiem ir būtiskas. Kuras jūsu ieskatā tad ir tās, kuru dēļ ir šis atbalsts bijis tāds, kādu mēs šobrīd visticamāk redzam? Nu, mēs nekad neesam liegušies, ka mūsu primārais mērķis ir Latvijas Latvija. Šajā ģeopolitiskajā brīdī mūsu galvenais izaicinājums ir parūpēties, lai Latvijas neatkarība saglabātos, lai mūsu tauta saglabātos, mūsu kultūra saglabātos. Tāpēc mums ir vēl ļoti daudz jāizdara gan iekšējās, gan ārējās drošības stiprināšanā. Un nu, izskatās, ka arī kopējais saimas sastāvs ir tāds, ar kuru mēs kopā varēsim šos ģeopolitiski svarīgos mērķus īstenot. Es domāju, sabiedrība kopumā ir izdarījusi pietiekam atbildīgu izvēli. Man ir prieks, ka dažādi Kremļa satelīti ir palikuši ārpus saimas vai arī ar ļoti nelielu pārstāvniecību. Kādi pārsteigumi jūsu kolēģiem, kas piedalās vēlēšanās no tām, kur jūs redzat pārsteigums, ko iepriekš nevarēja arī redzēt, varbūt aptaujā? Nu, pagaidām vienīgais tāds lielākais pārsteigums varētu būt saistībā ar Zaļo zemnieku savienības pietiekamu labo rezultātu, vismaz, kas pagaidām parādās attiecībā uz pārējām partijām. Nu, šie rezultāti ir aptuveni līdzīgi, kā bija prognozēti dažādās socioloģiskajās aptaujās. Tur ir jautājums, kuras partijas tad pārvarēs šo 5% barjeru, bet tādi būtiski pārsteigumi nav. Bet ar kuriem tad jūs vislabprātāk no viņiem ietu kopā valdībā, ja būs tāda iespēja piedalīties? Nu, kā jau es teicu, mums ir svarīgas vērtības, mums ir svarīgi panākt, lai Latvija saglabājas kā nacionāla neatkarīga valsts, un nu, šai gadījumā, protams, tādi tuvākie sadarbības partneri ir tie, kuri redz līdzīgi. Nu, kas varētu būt potenciāli gan apvienotais saraksts, gan jaunā vienotība. Sarkanās līnijas? Nu, sarkanā līnija stingra mums vienmēr ir bijusi attiecībā uz šīm prokremliskajām partijām, kuras, cerams, šajā saimā nemaz nebūs tikušas. Attiecībā uz citām partijām nu, ir jāvērtē, vai vispār pārvarēs 5% barjeru progresīvie. Arī tur mēs redzam, ka tie cilvēki ir dažādi, gan tie, kas savulaik ir bijuši saskaņā, gan tādi, kas ir iestājušies pret, teiksim, aktīvu dalību NATO, pret aizsardzības finansējumu palielināšanu, un tur ir ļoti jāvērtē, kas vispār būs iekļuvuši iekšā. Paldies jums! Nu, tagad izskatās, ka partijas biedri ir atkal pamodušies un atkal sākas dziesmas. Un dziesmas, nu tad atgriežamies studijā.